Kristap, jā. Aiz tavs muguras ir divējādi. Gan droši, bet kinoteātri es negribētu sēdēt. Jā, tas tiesa, tas Kristap, es arī negribētu. Tu pieminē lidmašīnas un izbraukumus, mēs varam parādīt tik kā skat, ko nozīmē lidmašīna NBA. Nu, tie čarter reizes, protams, tas ir privātā lidmašīna. Jums tur kā tie krēsli? Sēd droši, pārsēdēs mierīgi. Kā tie krēsli jums tur? Nu, krēsli liela, krēsli ļoti liela, ērti, tur var izstiepties bez mazai no. Tā ir sava lidmašīna, ja, personīgi? Tā ir gandrīz visām, man liekas, ka 29 no 30 komandām ir sadarbība ar Deltu. Jā. Delta ir tikai oficiālais partners NBA vai kā, un tad ir pielāgots mūsu vajadzībām lidmašīnas, kas speciāli priekš mums lido, un tur daudz vietas, tur ir, jā, tur tā kā ir. Vai forši lidot. Mm. Lidot ir forši, bet jūs arī ar vilcienu. Piemēram, uz Filadelfiju jūs braucat ar vilcienu? Nē. Nē? Vienreiz. Ar to, tas ir tāds privātais bija? Vilcens. Man liekas, ka kaut kā tur 2-3 vagoni bija tikai mums. Jā, adot, jā? Jā. Tā arī bija. Mm-hmm. Bet kā tā komforta zona Seviļā jau spēlējot nesanāca tik daudz lidot? Loģiski, NBA tas ir cits līmenis. Nu, tu vari izgulēties lidmašīnā? Es varu izgulēties. Ir džek, kas nevar aizmigt, bet lielākā daļā visi guļ, izlaiž krāsus. Viņiem bail lidot, tāpēc nevar aizmigt. Jā. Nu, un kas jūs tur baro? Tur virtuvīti ir līdzi? Ir uz vietas, jā, virtuvīti. Tur pat lidmašīnā un sēdienas, nu. Pagaid, maizītes neņem līdzi? Neņem līdzi. Nu, mamma sasmērēt, jau paņem. Nē, nu pareizi. Bet ir jau vēl stāsts ar to, ka jūs jau nepaliekat nekur pilsētās pa nakti. Tā kā, piemēram, izbraukums ir uzreiz braucat atpakaļ, vai ne? Pēc spēles braucat prom. Mēs sezonas beigām to sākām bišķiņ darīt, tad kad ir kaut kāds divas dienas, piemēram, brīvs starp spēlēm, nevis brīvs, bet starp spēlēm, tad var palikt, jo tad var izgulēties normāli, un tad tu nākamā dienā aizvēl daudz atpakaļ, paņem brīvu, un tad tā ir labāk īstenībā kā atpūsties. Un arī ja tas ir kaut kāds garš izbraukums. Jā. Tad tu vienkārši dabūni kaut kādu laiku vēl pagulēt, jo ja tu lidot arī pašā naktī, tad ieldo vispār vēl 3-4, un tad tā diena nākamā ir tāda nekā. Mm-hmm. Bet jums ir arī tāds patstāvīgs vietas, vai, teiksim, tur smēķētāja vieta, nesmēķētāja, nu, lidmašīnā? Jā, nu katram savu vietu, jā. Ir savu vietu. Tur, jā, neviens īsti, man liekas, nesmēķē. Nē, bet tu turies to savu vietu iekārtojies, tu var aizmirst žurnālu vai kaut ko un atgriezties, un tur būs tas viss. Nu, nav tāpat lidmašīna. Nav tāpat lidmašīna. Man tad jautājums, es tā kā bijušais sportists, ko jūs tais lidmašīnās darat, braucot? Kas jūs nodarbi? Kārtis? Kas vēl? Nu jā, ir viens tas galvenais galdiņš, tur, kur četri apsēžās. Un, tur, kas jau, tur notiek? Tur jā, es nezinu, kas tur notiek. Lielais galds. Tev nelaiž klāt, lielais galds, es tur neesmu sēdējis. Kārtas spēlē? Kārtas spēlē, jā. Pa naudiņu, jā? Tur bišķiņ. Nē, Maldi Pābuli. Pagaid, tu tur nezinu. Jā, pa naudiņu, jā. Uz kauņu spēlēt, jā. Es nezinu, varbūt zinu. Tavā laikā varbūt. Uz knipjiem, jā. Nu labi, skaidrs, viņi tur atpūšās, jā. Ko tu dari, ja neguli? Ja neguli, klausos mūziku, ir internets uz klāja, tā kā. Pat tā? Internets visu aizdod. Nu, mēs parādīsim vēl divas lietas, kas ļoti zīmīgas bija šajā sezonā apskāvienu. Nu, es tev vēlāk parādīšu, kā es apskāju valdi. Jā, tas ir ļoti intimi. Tas to nedrīkst radīt. Izteikšu kamerā. Jā. Bet, okay. Lūk, ko parādīja NBA šo sezonā. Pirmais apskāviens tev apskāju Kobe. Nu, tas laikam mirklis, ko tu atceries, sapņojies un nespēj noticēt, vai ne? No bērnības. Jā, noteikti. Un tas ir Novickis, kas apskāja. Šie divi personāži, nu tie tev ir sapņos rādījušies no agras bērnības. Noteikti, jā. Nu, vienmēr esmu bijis liels fans abiem. Jā. Un tagad iziet lienā laukumā kopā ar abiem un uzspēlēt. Un, tā kā tas bija diezgan tāds īpašs moments man. Bet tev nebija tā škrobe mazliet, kā saka latvieši, ka tev iedeva piezīme, tad, kad tu forši nobloķēji tur Kobi? Un, vai ne? Ko? Ar to jāreikinā, tas ir Kobi. Jā. Klausies vēl viens fakts starp abiem. Es tev pateikšu vienu faktu. Viņi ir abi 78. Gadu zimuši. Kur ir abi tie? Ko radīja? Kobe un Novickis. Un abi tikās, tad, kad bija Latvijas izlase 78. Gadi, spēlēja Vācijā. Tieši turnīrā bija tāds pirms čempionāta. Tāds, no. un tieši tādā gadā, kad tu piedzimi. Ja? Tā kā, 78. Nē, 95. Gadā. Viņi abi tieši tas turnīrs tur bija un tieši abi tur spēlēja. Un ko tu tur darīji? Es biju treneris Latvijas. Bet vai tu New Yorkā esi šautriņas metis? Neesmu. Neesmu. Bet nav bāros nekur? Es jau neesmu bijis bāros. O, tā arī mēs gribējam dzirdēt. Pareizi, tu ies bārā un tev jau tur neierāpos. Ne? Man teiks, tā nokāp no krēsla. 21 gads? Jā. Arī tas. Nu labi, paskatīsimies, ko tu var izdarēt pie šautriņām, jo mums iespējams ir mašīna izcelt. Jā. Iespējams ir pie ūdens tikt. Iespējams pie SMS kredīta kausa, jo pirmais ir Indrešs. Mhm. Ja. Tu zini, kas skaitpunkts?
150 punktu mašīnā. Un Bērziņam ir 65 punkti no basketbola. Cik ir vidējais sarkanais? 50. Sarkanais 50. Un zaļais 25. Jā. Tad reāli jāmet reizes 3, kur 20. Nu pārējais. Kāda runa? Kāda runa? Tas nebūs grūti izdarāms. Labi. SMS Kredīt LV šautriņu mešanas čempionāts var cīnīties par kausu, par koferi. Ja trāpam 150 punktus, apdrošinātais IF garantē īsts Volvo. Īsts Volvo, ne šīs Volvo. Un visbeidzot, trīskāršajā mēs dzersim 500 litri vendeni. Bet galvenais – kaus! Tā! SMS Kredīt LV šautriņu čempionāts. KP no New York Knicks uz šautriņa metienu līnijas. Reģipsis aiz šī mērķa ir ļoti izturīgs, Kristap. Jā, tāds arī. Nu ko? Tu pieliecoties, cik tu var pieliekties? Tas ir kaut kāds tāds. Nu, tas ir metrs. Metrs, jā. Nu, pamēģini, paskatīsim. Bet tur izskatās, ka tuvākas esam. Izskatās, bet pamēģini iemest. Tā, metrs nē, skaidrs. Var, jā? Jo, mēs skaitam ap valbu. Tā, gandrīz 20, bet ir 5 valbu. 5. Nu, tā jau nejau nav variantu vairāk. Nu, pagaidu. Nu, ir vispār variantu. Mašīnā, nu, gandrīz ir. Nu, labi, pagaidu. Nekad nezaudēšu cerību. Nezaudē. Tā, tad ir 5 un 8. 13. Tagad dzenies pakaļ vējonim. Vējonim 21. Prezidentam. 21, jā. Labi. Tagad tev ir 13. Tad vēl vien astoņnieku vajag, nē, vēl viens, nē. Nu jā, astoņi. Jā, nu mēģinu astoņi, jā. Vai arī mest vidiņā. Es metīšu vidiņā. Parbaudīšu to savu precīzi tādi. 13. Un! Nav vēdīgi, nav... Gāja iekš. Jā, astoņnieku, jā. Kā astoņnieku? Nu kā vējons, viņš gribēja iemest, nē. Tā kā vajag, nē. Bet nu pagaidz, saprotu, ka ar šautriņām tur beidz. Ar šautriņām uz jūs. Tu basketbolu laikam jau. Basketbolu, labi, bet kaut kā cita spēle tu vispār tā kā pieprastu? Nu, es varu arī, es esmu tāds, es teiktu, diezgan trenēts uz FIFA futbolu. Tas ir PlayStation? Tas ir Xbox, bet es, nu, cik es dzirdēju, tad šodien mums jāspēl uz PlayStation, kas ir. Paga, klausies, bet reku ir viena tabuliņa, mēs parādām, nu, Nikos, tur neesi pirmais vecs, ko? Skaties? Nu, tur jau klausies tā. Labi, es te bez atrunām, jā, bet reāli. Mums ir MM, kas ir apakšiņā, ja? Tas viņš paņem Barcelonu. Te mēs izvēlkām papīriņus, kurš izvēlās pirmais komandu. Viss zina, ka es spēlēju Barcelonu. Barcelona es neatru. Un viņš tā norak. Un viņam bija otrais piks, tā kā otrā izvēle, un viņš speciāli paņem Barcelonu, tikai tāpēc, lai es nedabūtu. Un viņš zaud Lou Amundsonam, kurš ir vissūdījākais komandā. Jā. Nu, un tas man vienkārši, es uz viņu paskatījos tādām acīm, es domāju, tu man paņem Barcelonu. Legal nocelt. Lai šitā ar vārdiem tu Ņujorkā. Ja? Bet vai ar darbiem tu būsi Rīga? Mēs tev noliksim pretī Latvijas vienu no labākajiem vai teiksim, aktuālāko FIFA džeku, kas spēlē PlayStation. Es pateikšu tūlīt precīzi Pauls Minkēvičs, PlayStation 4. PlayStation 4, FIFA 14. Ja? Čempions. 14. Latvijas čempions. Pagaidi. Tu viņu varētu? 14. Gada vai FIFA 14? Nē, to režīmiņu. FIFA 14. Nu, jūs jau kā jūs te 2 gadu apakaļ tagad spēlēji, tā kā jāiet ir iznākot. Nu, pagaidi. Latvijā jau nav tehnoloģijas atnāk. Tu bari viņu paņemt vai nevar? Paskatīsimies pēc brīža. Tu liek. Sasha beat me in FIFA. It happens. I'm the champ. Every champ once in a while falls down. I'm the real champ. In my heart, I'm the real champ. I'm gonna come back. Kristaps Porziņš pats uzprasījās, izstāstīja, ka viņš esot labākais New York Knicks ģērtuvē. Attiecībā pār... Kas tas tāds ir? Ko tu tur rokā? Šis ir PlayStation. PlayStation. Bet es... Labi, bez atrunām, es esmu labākais uz Xbox. Xbox. Man varbūt vajadzēs tur 5 minūtes no šitā spēles laika, lai iesaldītos. Labi. Un es tev nolieku blakus šī brīža aktuālāko Latvijas spēlētāju pretī, arī Pauls Minkēvičs. Cits starp atgādina Iecavā šonedēļ, Paul, jā, tā ir. Iecavā šonedēļ sestdien notiks NHL čempionāts. NHL čempionāts, jā, uz trešā PlayStation, ja nemaldos, jā. Trešā PlayStation, jā. Nu, tu jau hokeja dizē spēlē. Hokeja nespēlē. Jā, bet futbols ir tava stihija. Tad, Kristap, kādu komandu tu esi izvēlējies? Es vizuālēju Barcelonu, kā jau vienmēr tā ir mana komanda, ja es māku visu saspēlēties, visu man ir ļoti labs uzbrukums, tā tālāk, ja jūs jau visu paši zini, tā kā, nu, es esmu gatavs rādīt klasi. Lūk, Paul, tā labi? Tieši tā, es esmu sagatavojies augsta līmeņa mačam, tāpēc es, protams, liku klāt arī attiecīgi pretinieku, Minhens Bayern, kas ir, manuprāt, no ļoti cienījams pretinieks. Bet tā bija tava kļūda, vai līdz futbola klubu Liepā, ja tad viņam būtu psiholoģiski grūti spēlēt? Jā, viņam pret Liepā ir grūtāk būtu. Tas bija vēl viens variants, jā, bet... Spriedz, Kristā, skēmulēns, jā. Ko? Nu labi,
Tā, līdz pirmajiem vārtiem. Aiziet, es nezinu, kā jums tur izlozes taisat, bet... Tā, nu ko? Es centīšos uz to procesu ātru uztaisīt, ja? Tagad Barcelonā bija bumba, Minhen atņēma. Tagad Minhenē bumba. Mēs skatāmies, tīri sakarīgi piespēlēt paltu kļūdījies. Jā, aizsardzība labi Minhenē. Tomēr mēs jau tādi ierūsējuši ap divas, domāju, esam tā kā mums... Tev izskatās, ka esat ierūsējuši, ja? Nu, labi. Es man te vispār vienu lietu jānomaina ātri opcijās ir, kad es dabūšu bumbiņas uzspiedīšu pauzīt, ja? tu esi tik veikls ar nagiem, ja? Tā. Opā, bumba ir, tagad tev vajag iegūt laiku. Tagad man vajag. Tā, tu iegūsi laiku. Ko tu darsi tagad stāsti? Tagad man ir jānomaina tāda lieta, kad, lai man nemainās spēlētāji automātiski. Es pats gribu mainīt spēlētājs aizsardzību. Labi, labi. Šī tik nopietni, ja? Tā ir viena no kārtējām atrunām noteikti, es domāju, no, tas nekādā ziņā neietekmēs turpmāko spēles gaitu. Bet... Es domāju, ka tu pats zini, kā tas ir. Tu spēlēji automātiski? Es spēlēju vidēji automātiski. Uj, nu tas ir es parādu, ka tev ir zemes līmenis. Pal, tev nav variantu, reāli. Atbild. Tas ir reāls NBA trash talks. Opa. Te jau, protams, tiesnesis ir uzpirktas kārtējo reizi, jā. Viņam vienkārši mutēja cukurgailītes. Bet ir bieži situācijas, ka tiesneši tiek uzpirkt grizdā tavās spēlēs. FIFA tieši? Jā. Ļoti bieži, teikšu godīgi, bet tā lieta, ko tu nevar ietekmēt, līdz ar to es turpinu spēlēt, jā. Jā. Bet izskatās, ka šobrīd tev rāk gabalos aizsardzībā šeit. Ar mani lūdzu nerunā pirms laika. Es domāju, tu teiksi, ir problēmas, bet tās ir pārējošas, jā. Nu, nekur te var redzēt, ka Džeks ir trenējies. Oi, Paul, oi. Tā. Nē, nu te bija panika. Kristap. Paniks man nav nevienā brīdī, jāsaka godīgi, es vienkārši biju iestrīdzis. Bet jāsaka godīgi, tu pār centram vēl neesi ticis. Kristap, ja... Op! Arī netik. Kristap, ja baterija paliek vārti, tad ir lēnāk skrien. Noteikti tas, ka man ir ļoti slikta sēdvieta. Labi, ok. Es tā arī domāju, es domāju, restartēt šo maču. Paga, ir ko pretuzbrukums, tu pauvarēs restartēt to līdz sevi. Nu, kas tas pa sitienu? Tas bija. Paga, nu es negribu tagad bišķiņ aizsiltīt. Nevaino spēlētājs. Tas nebija tas, ko es gribēju izdarīt, es gribēju pamānīt un iet uz vidu. Bet labi, neko. Bet, Kristap, vai tu jūti kā pretinieks cienījams? Nu, protams, Latvijas čempions kā nekā. Nu, kaut kāds, labi atmeti, labi atmeti. Kaut kāds respekts jau man pret viņu ir. Jā. A Kristap, saki... Es pieļauju, ka šogad... Kristap, ja baterija nosēdusies, tad arī lēnāk skrien nu, viņi? Kas notiek? Klausies! Nu, es tā kā es vienmēr daru, es pārcenšos, jā. Es bieži vien pārcenšos. Oho! Opa! Nu ko? Turpinām parādi līdz pirmajām vārtiem, līdz pirmajām. Pal, tu vari uzbrukt vai nevar? Tu esi Latvijā labākais vai neesi? Es domāju, ka šogad viņš kritīs no troņa. Tas ir tas, ko Kristaps domā, bet nu esmu diezgan droši, ka tuvāko 2 minūšu laikā mēs sapratīsim, kurš ir. Čempions. Un... Es domāju arī tas, ka tās kameras un viss tas spiediens ir. Protams, es tā pieredzu kā nekā. Jā. Viņam tas ir nedaudz tā kā varbūt neliels spiedienis, zin kā. Nu, tomēr viņam jāaizstāv savus čempionu tituls. Bet zin, un plus vēl nekādā mājas gaisotnē, tad tomēr ir Valds Valters, kas skatās un novēro skautinga taisi. Jā, tā ir skautings reāls. Bet kamēr šis uzbrukums turpinās, neturpinās vairs, kurš ir Niks Dertu vai otrs labākais spēlētājs? Nu, tu saproti, kurš pirmais. Jā, nu, tas ir visiem skaidrs. Kurš ir otrs labākais? Jāskrien ir fiziski, vajag, nav trenējuši. Es teiktu, ka Dereks Viljams. Dereks Viljams. Viņš ir, jā, viņš ir ļoti talantīgs, bet viņam nav tāda... Un, ja mēs saliekam Porziņu ģimeni, un tev ir vēl divi brāļi, tu starp tiem diviem brāļiem trešais esi? Kā ziņā? No šajā spēlē. Var man to akties. Nē, es vienkārši mēģinu saprast, vai tu esi trešais vai otrais. Kāpēc es nevaru būt pirmais? Labi, es vienkārši vajadzētu. Nē, ar mani. Jā, viskārtīgs. Bet es nejūtu uzbrukumā spiedienu, es jūtu aizsardzībā vājumu vecu zemi. Nē. Tas ir viss tā kā vajag, es viņu iemidzinu nedaudz, jā. Un līdz sākos pretu. Jau bija 200% izdevības. Uj, nu kur tu desi? Un te var redzēt starpības ar FIFA 15 un FIFA 16, jā, nu te ir pavisam savādāk. Jā? To, ka nemaz tik viegli to neies. Nē. Bet man arī. Tas jau bija skaidrs, ka neies tik vienkārši. Nu, tā ir līdzvērtīgi pretinieki izskatās. Ko? Es teiktu, ka jā. Jā? Tā. Nu, tad mēģini kaut ko. Nu, kas tās pa piespēļu? Kādu piespēļu kultūru tu tagad demonstrē, Kristaps? Oi, ok, labi.